Kopā Rīgā tiks slēgtas vairāk nekā 80 spēļu zāles. Šodienas Rīgas domas lēmums anulē 139 atļaujas dažādām azartspēlēm. Turpināt darbību nedrīkstēs arī totalizatoru vietas. Vienos svaru kausos mums ir kaut kādi skaitļi budžeta ailītē, un otros svaru kausos mums ir mūsu iedzīvotāju dzīves kvalitāte, viņu ģimeņu veselība, nodokļi nonāk pamatā valsts budžeta kasē. Pašvaldībai ir sociālās sekas, ar ko ir jācīnās. Tur ir viens pavisam neliels, es pat teiktu nebūtisks procents, kas tiek pašvaldību budžetā. Latvijas spēļu biznesa asociācijā norāda, ka fizisko azartspēļu vietu aizliegšana neatrisina problēmas, kuras pašvaldība cenšas risināt. Asociācijā norāda, ka Covida laikā, kad spēļu zāles bija slēgtas, uzplauka biznesa internetā. Tā spēle, ko pašlaik Rīgā aizliegs spēļu zālēs spēļu automātos, viņa tieši tāda pati, kā ir iespējams, ko var spēlēt datorā vai telefonā vai planšetē. Tieši Covid laikā bija vērojama lielāka izaugsme, un, protams, tā izaugsme bija azartspēļu atkarības, tā kā uzplaiksnījums cilvēkiem, kuri spēlē internetā. Asociācijā arī norāda, ka šim bija jābūt valsts lēmumam, jo Rīgā atrodas te puse no visām spēļu zālēm Latvijā. Domē atbild, ka ilgāk vairs gaidīt nevēlas. Šodien uzrunājām vairākus azartspēļu uzņēmumus, un viss norādīja, ka viņu vērtējumā šis aizliegums ir pretiesisks. Piemēram, uzņēmums Joker mums sniedza rakstisku atbildi, norādot, ka ir jau vērsies Satversmes tiesā. Bez kaujas neviena azartspēļu vieta savu biznesu nepametīs. Visticamāk par katru atsevišķo zaudētāju tiks uzsākts atsevišķs tiesas process. Attiecībā uz vēsturisko centru visas šīs tiesvedības, katra vieta tika pārsūdzēta, bet visu šīs tiesvedības Rīgas doma uzvarēja. Azartspēļu zālēm dots pārejas termiņš. Zāles jāslēdz 5 gadu laikā. Visticamāk tās turpinās strādāt līdz pat termiņa beigām, līdzīgi kā pēc šāda lēmuma tas bija Rīgas vēsturiskajā centrā. Vienīgās spēļu zāles, kuras varēs turpināt strādāt, ir tās, kuras atrodas 4 un 5 zvaigžņu viesnīcās. Dāvids Frenenfelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.